Labrīt, sākam rīta vingrošanu. 1, 2, 3. Esi mošs, veselīgs un pozitīvs kopā ar Latvijas Radio 2 rīta rosmi. Tā, un šorīt mums treneris lomā Ineta Radeviča. Mūsu klausītājs cer, ka arī izmanto šo kolosālo iespēju vingrot kopā ar Inetu. Un mēs, protams, ar Armīnu arī mēs skaidrosim visu līdzi, bet varat skatīties arī sociālajos tīklos, mājaslapā, visur varat redzēt arī video, mobīlijos, arī visās aplikācijās. Un arī vingrot līdzi. Es esmu ļoti satraukts, jā, mēs sākam. No, uztraukumam nav nekāda pamata. Mēs sāksim ar smaidu, mēs sāksim ar vingrinājumu, tā saucamu, kā es to saucu, muguras abece. Mēs iztaisnojam plecus, mēs paceļam rokas un veidojam A burtu. Uz augšu mēs taisni paceļam rokas. Jā, nevis taisni, bet A burtu veidīgi. Nu, tā kā apgāst A burtu formā. Jā, jā. Bet rokas ir taisnas. Jā, rokas taisnes, noteikti jātas taisnas, plaustas uz iekšu. Tad mēs arī mēģinām domāt par to, lai mums nepaceļās pleci pie ausīm, bet tieši otrādi mēģinām nolaist tuvāk zemi, lai mums ir taisna mugura, un lai vēders ir nedaudz ievilks, tā kā mēs mēģinām skaisti izskatīties kleitā, jā. Un dibens var mazliet ievilkt. Jā, un tagad, Šitās visas lietas es nemaz nevaru ievilkt, bet es centīšu. Un tagad nolaidīsim rokas un vēlreiz pacelsim, un elposim aktīvi, un nolaidīsim rokas, pacelsim rokas, rokas tiek celtas taisni, taisnes uz augšu, uz leju, tādā leņķī, kā viņas ir augšā. Un ielpa ir uz augšu, jā. Un tad mēs tā sāksim... Ceļot rokas ielpa. Jā. Izelpa, jā, labi. Ielpa un izelpa. Un B, tas bija A burts, jā, mēs redzam. Un tagad būs B, kad mēs vienkārši celsim rokas un turēsim lāpstiņas muguras kopā, jā. Uz sāniem, mēs tagad taisnes sāniem. Uz sāniem taisnes rokas, jā. Un nolaidīsim arī un turam taisnu muguru un domājam pa pleciem, lai pleci neceļās pie ausīm. Un jā, pēc iespējas arī lāpstiņas kopā, jā? Jā, tieši tā. Visu laiku mēs domājam par to, lai lāpstiņas ir kopā un lai pleci neceļās pie ausīm, lai pleci ir paralēli zemē. Mēs ir Armīna, mums tik garas rokas, ka mēs te viens otram mākstam. Tas otram, ir ļoti labi, jā, mums tieši arī jādomā, ka cik garas mums ir rokas un cik spēcīgi mēs esam un cik daudz ko šodien mēs paspēsim izdarīt. Un tagad C, tad mums būs atpakaļ jāceļ rokas. Taisnes atpakaļ. Plaukst uz iekšu, jā. Plaukst uz iekšu, arī mums ir mugura taisna, arī lāpstiņas kopā. Ļoti labi, pleci jums sanāk, es skatos, ka jūs ļoti bieži vingrojat šeit. Jā, mēs kādu trešdienas rīt. Maleči, maleči, elpojam, arī neaizmirsam paelpot. Un arī domājam par to, lai ļoti labi, lai pleci neceļās pie ostīm. Tas ir ļoti svarīgi visos vingrinājumus, kas saistīti ar muguru, lai pleci ir neceļās pie ostīm, lai mums neveidojas šī. Jā, īstenībā mēs ļoti lēni to darām, bet ir tāds iespringums, es uzreiz jau jūtu, ka jau ir jau slodzīti. Jā, tāds patīkams, jā, sāks asins cirkulēt, tūlīt, ka mēs pārtrauksim. Un, protams, arī nākamajai vingrinājumu gribētos iesaistīt arī sirdi, un tāpēc mēs pagriezīsimies tā, ja es nevarēšu to darīt. Mums būs mums būs jāpaceļ celīši un jāpaskrien uz vietas, jā, vien kā otru, vien otru. Ar augstiem ceļiem. Ar augstiem ceļiem mēs skrienam uz vietas, arī darām to pašu mēģinām saglabāt stāju, ko mēs tikko darījām rokām, jā. Armīns neskrīt. Ja es skriešu, būs briesmīgi skaļi. Labi, tad neskriesim ilgi, jā, kāds varbūt var turpināt, bet mēs apstāsimies. Un tagad nedaudz fizisko slodzīti iedosim saviem gurniem, jā, un mēs nolaidīsimies uz ceļa. Nostāšanās uz vienu ceļu un kāju atkal pacelt augšā taisnā leņķī. Un atkal pacelsim, kā mēs tikko skrējām, jā. Tad uz tā paša ceļa, kur nostājās, un to pašu ceļu uz augšu. Ļoti labi, ka jūs komentējāt. Viens, divi. Jā, labi. Un izāpa, ka ir augšā jācēlis. Tas ir tā kā dziļš pietupiens, bet reizē ceļot kāju augšā priekšā. Pietupiens atpakaļ, ceļas augšā uz priekšu. Nu, samainīsim kājas. Vienu kāju, otru kāju. Armīgos nepakļis. Es pamēģināju labi. Jā. Te kā jau. Ja ir grūti, tad var arī pie galda pieturēties, jā? Protams, protams. Un arī mēģinam iesaistīt rokas ļoti labi, jā? Vienalga, kad mēs vingrojam, ja mēs izpildām kā vingrinājumu, bet jāpalīdz ar rokām, visu ķermeni sev pašam jāpalīdz. A, kad lēc arī tālumā, tad arī ar rokām palīdzēt, jā? Vienmēr. Un arī piedomāt līdz, ko dara, jā, un kā jūties. Un es domāju, ka tagad mēs jau varētu nomierināt sevi, ja, un
atļaut asins cirkulēšanai, darīt savu darbu un noskaņot mūsu labai dienu. Mēs vienkārši pacelsim rokas atkal. Ar sāniem uz augšu, jā. Jā. Tā paistiepsimies, jā. Rokas gar sāniem uz augšu, pirksti izstiepti. Pirksti izstiepti. Pastāmies uz augšu, kur saulīt spīt šodien. Ar galvu arī uz augšu. Un izelposim. Un izelpojot, tā kā mēs... Un pieliekšanās tā, ka nu, cik tu pirksts var dabūt pungaliem, tik arī tu dabūt. Vienkārši atbrīvojot, jā, izstaipīties. Un... Rokas uz augšu un lēnām pakāpenis rokas uz leju, ar roku pirksgaliem pieskaroties pie kur pungaliem vai tik zem, cik vien var. Vienkārši tādā. Kāpēc tu neāvi? Izstaipīšanās. Arvien jāizstaipās. Es izstaipīšos pēc tam. Ļoti labi. Un augšā un lejā. Nedaudz aizskalēmies pie pirksgaliem. Un pārcēlamies. Es domāju, ka tas ir jau pietiekoši, lai mēs jūtamies veselīgi un smaidīgi visu labi, dienu. Jā, šis ir labi, tie roku vingrinājumi ir ritīgi smuki. Un īstenībā... Jā, viņas var arī izpildīt arī sēžus, jā. Nav un obligāti jāatceļas. Kaut kad pa dienu, ja darbs sēdošs pie datora vai kaut kas jā, tāds, jā, tās, jā. Tā bija ļoti veiksmīga izstaipīšana. Jā, un arī ļoti labi stāja, jūs jūtīsiet, man tas dod tādu pašpārliecības sajūtu un... Jā, man liekas, ka visiem iesaku, man liekas, tas ir vienkārši ļoti vingrinājums, kas jums palīdzēs justies labi. Arī īstenībā tie, kas daudz pie datora sēž, es domāju, ka tieši tas arī to muguru arī palīdz kaut kādā veidā sakārtot. Jā, tas ir svarīgākais, labstiņas kopa, un kā es jau teicu, pleci nolaist zemē galvenais, lai nerājās pie ausīm. Tā vienmēr kļūt sportistiem arī ir, ka cilvēks grib, it kā viņš sasprindzinās un grib ātrāk padarīt, tad tāpēc viņš saraujās, bet mums vajag tieši, lai mums ir skaisti izversti pleci. Un jāatcerās arī, ka tas vēders arī jāievēl, kad sakām, paldies, bija brīnišķīgi, paldies mūsu trenerim. Paldies. Daudz laimes vēlreiz visas dienas garumā. Kā tik svinēt dzimšanas dienu. Ļoti mierīgi ģimenes lokā. Labi, tad lai skaista diena. Paldies, ka Inēta atnāk pie mums un kopā ar mūsu klausītājiem. Inēta Radeviča, Latvijas Radio 2 rītrosme.